Infografiku pielietojumu raksturo tā vēsture. Un apskatīsim 5 slavenākos infografiku vēsturē. Un 5. vietā ir Londonas holēras karte. 1854. gadā Londonā izraisās holēra, un epidemiologs Džons Snows atzīmēja uz kartes punktus, kur ir šie holēras gadījumi visvairāk konstatēti. Un ātri vien saprota, ka holēra izplatās ar ūdeni. Tādā veidā katastrofa novērsta. 4. ir slavenais Hansa Roslinga infografiks, kas ir sakarība starp ienākumiem un dzīves ilgumu. Šis grafiks parāda to, ka principā ar laiku dzīves ilgums palielinās arī neatkarīgi no ienākumiem. 3. infografiks ir Napoleona karagājiens uz Maskavu, kur ar līnijas biezumu attēlo karaspēka lielumu, un mēs redzam apakšā arī šis temperatūras skala, kas norāda uz to, ka karaspēks pazeminoties temperatūrai samazinājās. 2. vietā ir nāves iemeslī Krimas karā, kur Briti karo ar Krieviju, un medmāsa Florence Nightingale pamana, kad no ievainojumiem karavīri mirst biežāk nekā kara laukā. Līdz ar to tiek veidots tāds grafiks, un ģenerāļi pieņem lēmumus. Un 1. vietā ir Jozefa Prīslija, slavenākais infografiks, kur 1765. gadā Jozefs Prīslijs izveido infografiku saviem studentiem, kur visus vēsturiskos notikumus un ietekmi uz vēsturi attēlo uz laika kartes, atzīmējot ar krāsām valstis, kas ietekmējušas, un cilvēkus vārdu uzvārdu, kas ietekmējuši šos vēsturiskos notikumus.